Re, viss ēters ir te! Uzsverot, ka ne dabas gāzes, ne elektrības apgādē nekādas krīzes nav, Valsts enerģētiskās krīzes centra sēdē vakarā atteikts Daugavpils lūgums atļaukt iepirkt gāzi no Inčukalna krātuves. Siltumtarifus nāks iescelt un daudzās pašvaldībās tas jau noticis. Iemesli ir dažādi, bet lielākās bažas visur vienas. Kā rēķins apmaksās cilvēki ar mazāku rocību? Zilupes siltumapgādes uzņēmuma lielākais klients ir blakus katlamāja esošā skola. Tās apkuras rēķinus apmaksā pašvaldība. Taču šomēnes paaugstinātais siltumtarifs ietekmēs 14 daudzdzīvokļu māju īpašniekus. Lai gan šeit siltumu rada kurinot malku, tarifu nācies paaugstināt par apmēram 60%. Zīmīgi, ka Zilupē apkuras tarifs bija saglabājies nemainīgs jau 20 gadus. Patiesībā daudz faktoru dēļ mums vajag samaksāt par pelniem, ko tagad jāutilizē. Agrāk mēs tos varējām nodot. Tagad to vairs nevaram darīt. Brauca pie mums firma ņemt CO2 paraugus. Par to arī jāmaksā. Katlumāja lieto pilsētas ūdeni. Ir tādi kā zudumi. Līdzīgi, nevis kurināmā, bet kurināšanas izmaksu dēļ, siltumtarifs pieaudzis arī Rēzeknē. Rēzeknes siltumtīklos RTV uzsver, ka tas līdz šim ir bijis viens no zemākajiem Latvijā. Kopš 1. Janvāra rēzekniešiem par apkuri būs jāmaksā 47,42 eiro par megavatstundu, kas ir gandrīz par 60% vairāk nekā līdz šim. Mūsu situācijā vislielākā bažā ir par nežēlīgi palielināt to emisijas kvotu iegādes cenu. Šis ir viennozīmīgi mūsu sāpīgākais jautājums. Līdz šim tarifu Rēzeknē izdevies saglabāt salīdzinoši mazu, jo pandēmijas pirmajā vasarā noslēgts izdevīgs ilgtermiņa līgums par dabasgāzes piegādi. Aprīlī gan tas beigsies. Tikmēr Zilupē atzīst, tarifu 20 gadus izdevies nemainīt, jo tāds bijis bijušā Zilupes novada domes lēmums. Ir tāds moderns jēdziens politiskais lēmums. Domāju, ka visi zināja, kā tas notika. Dome dotēja iedzīvotāju dēļ. Jaunā Lūdzes novada dome, kurā priekšsēdētāja vietnieks gan ir tas pats ilgadējais Zilupes vadītājs Oļegs Agafonovs, pieņēmusi lēmumu siltumtarifu palielināt līdz 39,94 eiro par megavatstundu, kas viena alga būs zemākais šajā mazapdzīvotajā Austrumlatvijas pašvaldībā. Tomēr kāpums ir, un tas skars iedzīvotājus. Tas ir briesmīgi, nezinu, kā norēķināšos. Paliks kaut kas pāri maizei vai nē, nezinu. Vajadzēja vismaz pakāpeniski paaugstināt. Tagad kā sitiens pa galvu. Es neizmantoju centrālo apkuri, norūdos. Elektrības cenas taču arī pieaugušas. Vēl gan nezinu, par cik rēķins vēl nav atnācis. Latvijas pašvaldību savienībā RTV akcentē, lai gan no Rīgas attālākajās pašvaldībās tarifs pat ar visu paaugstinājumu nereti ir zemāks nekā pie Rīgā, to iedzīvotāju iztikas līmenis ir ievērojami zemāks. Nav nevienas siltumapgādes uzņēmuma, kas varētu nodatēt iedzīvotājiem visu apkuras sezonu. Tādu Latvijā diemžēl nav. Līdz ar to mums ir jārēķinās ar to, ka politisks lēmums ir bumba laika deglī. Daugavpilī bumbas sprādziens varētu notikt februārī. Regulātoram iesniegts siltumtarifa piedāvājums 153,52 eiro par megavatstundu, kas ir pieaugums par 169,5%. Nu, jās esam daudz vienkārši tā ir gādes iegāde attiecīgām periodām. Tas ir īstermiņa līgums, un tad mēs turpinām darbu pie ilgāku termiņu līgumiem. Par kādu summu un ar ko līgums noslēgts, Daugavpils siltumtīkli gan neatklāja, bet gaida, kāda būs valdības atbilde Daugavpils domes lūgumam izsniegt aizdevumu. Dinija Jemļanova, Māris Justs, RTV.